Pēc lielām pārmaiņām durvis ver Daugavpils inovāciju centrs. Unikāla vieta, kur aizraujošā un uzskatāmā veidā bērni un jaunieši varēs pētīt zinātnes, tehnoloģiju, inženierzinātņu, matemātikas, uzņēmējdarbības un mākslas daudzveidīgo pasauli. 8. decembrī centra prezentācijā pulcējās projekta īstenošanā iesaistītās organizācijas un speciālisti. Savukārt apmeklētāji varēs klātienē iepazīt zinātniskās inovācijas sākot ar 10. decembrī. Daugavpils inovāciju centrs atrodas daugavpiliešiem labi pazīstamā ēkā vienības ielā 30, kur kādreiz varēja baudīt kinomākslu, bet kopš 2015. Gada darbojās zinātkāres centrs. Energoefektivitātes uzlabošanas projektu ietvaros saudzīgi saglabājot ēkas unikālo vizuālo veidolu, šeit veikti vērienīgi siltināšanas un inženiersistēmu pārbūves darbi. Savukārt sadarbībā ar projekta partneriem Trondheimas zinātnes centru Norvēģijā un Daugavpils universitāti tapusi inovāciju centra ekspozīcija, un tagad Daugavpilī darbosies inovatīvākais STEM izglītojošais centrs Latgalē. Pārvērtības ilgušas vairāk nekā 2 gadus. Tas ir vienreizējs pienesums no zinātnes viedokļa, kā praktiskās nodarbības bērniem, jauniešiem ir tīpaši eksaktējās zināšanās, lai saprastu, kā daba ir uzbūvēta, kas notiek mums apkārt un arī lielā mērā izolēties šo profesiju. Tāpēc pašvaldība ir liels prieks, ka beidzot šis projekts ir noslēdzies, beidzot viņš var vaļā savas durvis mūsu pilsētniekiem un bērni, jaunieši var iepazīties ar daudz ko. Interesantu, redzot, kā darbojas vieni vai otri procesi. Ir jāsaka liels paldies visiem mūsu kolēģiem, kuri ir darbojušies šajā projektā, lai mūsu skolēniem, mūsu pedagogiem, skolotājiem būtu vienreizēja vieta, kur šīs zināšanas daudz vairāk gan smelties, gan arī papildināt. Projekta ietvaros tiek veidoti 4 inovāciju un zinātnes centri Latvijas reģionos – Daugavpilī, Cēsīs, Liepājā un Ventspilī. Kā arī sagatavotas izglītojošas programmas, tajā skaitā apmācīta pedagogi, kas varēs rīkot bērniem kompetenci izglītībā balstītās nodarbības. Tas savukārt palīdzēs nākotnē risināt eksekto zinātņu speciālistu trūkumu, kas šobrīd ir jūtams nevien Latvijā, bet arī visā Eiropā. Inovāciju centra mērķis, protams, ir dot atbildi tiem izaicinājumiem, kuri mums jau šobrīd ir un kuri mums sagaida nākotnē, tātad bērnu interese par STEM jomām, tātad par zinātni, tehnoloģijām, dabazinātnēm un arī matemātiku. Un, lai šo interesi raisītu bērnos Latvijas pilsētās, ir, protams, nepieciešami papildu ieguldīt papildus resursus un papildu darbu, lai izveidotu vienotas vietas, kur sadarbojas gan pašvaldība, gan ministrija, gan Daugavpils universitāte šajā gadījumā vai citā akadēmiskā institūcija ar saviem studentiem, saviem pasniedzējiem, lai radītu kvalitatīvu bērniem pieejamu saturu un tādā veidā radīt šo interesi par šīm STEM jomām. Norvēģija un Latvija sadarbojusies jau ilgu laiku izglītības un pētniecības jomā, un šis ir viens no piemēriem, kā veicināt tieši STEM kompetences. Šis ir ļoti būtisks ieguldījums, kā jau minēju, gan Eiropā kopumā, gan arī Norvēģijā, gan arī Latvijā. Ir ļoti patīkami redzēt, ka cilvēki ar tik lielu entuziasmu runā par šiem STEM kompetencēm un saredz milzīgu iespēju, kā kopumā strādāt, kā skatīties uz zinātni no vienas puses kā kaut ko vienkāršāku, vieglāk saprotamu, bērniem interesantāku, vieglāk uztveram, bet tāpat laikā arī tā holistiski un kopumā saprast, kas ir tā ķīmija, kas ir tā fizika, kas ir bioloģija, ko mēs varam, teiksim, darīt kosmosā, kāpēc kosmosa industrija ir vienlīdz aktuāla tam, ko mēs darām šeit uz Zemes. Un tā ir ļoti aizraujoša pasaule, un es ļoti ceru, ka šeit brauks nāks gan vietējie Daugavpils skolēni un skolotāji un studenti, un tāpat brauks no visas pārējās Latvijas, un ka tas būs arī interesanti citu valstu apmeklētājiem. Pie centra izveides strādājusi plaša speciālistu komanda. Rezultātā tapuši 35 eksponāti, kas saistīti ar fiziku, ķīmiju, geogrāfiju, matemātiku, tehnoloģijām, uzņēmējdarbību, pasaules un sevis izzināšanu, kā arī dažāda veida interaktīvas eksponātu galerijas, kas rosinās bērnus, jauniešus un pieaugušos vairāk interesēties par eksaktām zinātnēm, izprast vienkāršas fizikas un dabas likumus. Vairākiem eksponātiem nav analogu nekur citur pasaulē.
Te noteikti būs interesanti gan bērniem, kas tikko iemācījušies lasīt, gan viņu vecākiem un arī vecvecākiem, kas varēs no jauna iepazīt labi zināmo biežākie no teātra ēku. To, ko cilvēki šeit var iegūt, ir ne tikai zināšanas, bet arī baudīt labu dizainu vēsturiskā ēkā, un kurā mēs arī esam mēģinājuši maksimāli iekļaujoties, izmantojot tās telpas. Telpas bija, protams, izaicinājums, jo tās nav jaunas telpas, bet tās tika pielāgotas šai te ekspozīcijai, šim zinātnes centram. Šī mazā zāle varbūt bija vienkāršāka, tāpēc, ka tā tika vairāk pārbūvēta, bet lielā zālē ir tā, varbūt kā tāds klasiskā kinoteātris, to mēs esam pārvērtuši līdz nepazīšanai. Mēs ļoti priecājamies un lepojamies, ka mēs esam varējuši radīt ko skaistu, paliekošu, vērtīgu un jēgpilnu kā daugavpiliešiem, tā visiem Latvijas iedzīvotājiem. Un šis ir mūsu vēl viens zinātnes un inovāciju centrs, ko mēs esam radījuši ar patiesu prieku un izmantojuši jaunākās tehnoloģijas, modernākos sasniegumus, ko pasaulē var vispār atrast un atveduši šeit uz Daugavpili. Šeit būs daudz kā interesanti, šeit varēsiet skriet, lādēt viedtālruni caur skrējdipleņiem, mēs to saucam vāveres ritenī, šeit varēs nobraukt ar velosipēdu pāri līdzsvaru, pārbaudīt līdzsvaru pāri stieniem, šeit varēsiet dažādas digitālas tehnoloģijas uzzināt ar robotu mūsdienīgi, kas ir vienīgais šāds Latvijā, jūs varēsiet veidot dažādus priekšmetus un spēlēties izglītojoši. Daugavpils inovāciju centrs sāks darboties 10. decembrī 2012. Iestādes komanda sarūpē daudz interesantu pārsteigumu. Mums tagad ir lieli paplašinājumi, tagad ir divas lielas bijušas kinozāles, kur ir jauna ekspozīcija, pilnīgi jauna. Beidzot, mēs esam atverti, gaidām ciemiņus. 10. datumā būs karsti pie mums, jo mēs sagatavojam daudz dažādu priekšnesumu. Būs gan šoviņi, būs gan radošās darbnīcas, kur var brīvi darboties, kaut ko sameistarot sev. Atklāšanas dienā izglītojošās un radošās darbnīcas un zinātniskie šoviņi būs bez maksas, bet inovāciju centra ekspozīcija apmeklējums būs iespējams iegādājoties ieejas biļeti centra kasē. Ir paredzētas atlaides Latvijas goda ģimenes apliecības 3+ ģimenes karti īpašniekiem, kā arī citām iedzīvotāju kategorijām. Plašāku informāciju par Daugavpils inovāciju centra darbību meklējiet iestādes vietnē www.dic.daugavpils.lv. Sīčeti sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.